Labrīt, tuliņi pulksteni 7 un nedēļas nogala tiešām bija silta. Vakar augstākā temperatūra bija Mērsragā 22,3 grādi, kas, protams, ir arī augstākā temperatūra, kādu šogad Latvijā fiksēta. Rīgā bija 21,5 grādus silts un tikai Kolkā saglabājās vēsts laiks vakar bija 15 grādiem. Un pagājusī nakts ir bijusi silta, taču ar drīzāk ziemai raksturīgu dabas parādību, biežāk tā ir redzama tumšajās ziemas naktīs. Ziemeļblāzma daudz viet Latvijā un turklāt tā kā magnetiskā vētra bija spēcīga. Ziemeļblāzma bija redzama ne tikai ziemeļu pamalē, bet arī uz rietumu un dienvidrietumu pusi. Visā Latvijā tā bija manām, turklāt debesis arī bija skaidras. Šorīt vairāk mākoņi ir Kurzemē un vietām Zemgalē, kur dažviet ir arī pa kādam lietus mākonim, bet rīts ir silts, temperatūra pārsvarā 7-12 grādi, vienīgi Vidzemes augstienē tagad rīta stundās temperatūra noslīdējas līdz +2, +4 grādiem. Dienas gaitā veidosies vairāk gubu mākoņi un dažviet Vidzemē, valsts centrālajā daļā Zemgalē, arī Kurzemē, tienesīs īslaicīgu lietu, dažviet iespējams arī pērkona negaisu, tātad vasarīgs lietus, bet diena kopumā saulaina un silta, temperatūra 18-23 grādi, vienīgi tā kā vējuši pūtīs no dienvidiem un brīžiem dienvidrietumiem piekrastē būs vēsāks ap 11-16 grādiem. Rīgā nokrišņi nav gaidām, lai gan pilsētas tūmā būs arī daži lielāki gubu mākoņi, kas var atnest īslaicīgu lietu, bet galvaspilsētā diena visticamāk paies bez nokrišņiem un temperatūra sasniegs 20-21 grādu. Un vēl arī rītdiena būs silta, vasarīga silta, daudz viet pēcpusdienā ar īslaicīgu lietu un pērkona negaisu, temperatūra lielākajā valsts daļā 17-22 grādi vietām piekrastē būs vēsāks ap 12-15 grādiem, bet trešdien jau ilgstošs lietus Kurzemē un valsts centrālajā daļā, kur temperatūra nebūs augstāka par 7-12 grādiem, un tie 20 grādi tikai galējos valsts austrumos Vidzemes un Latgales.